Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajos valsts svētkos. Ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām apustuļa Pāvila vēstulē Efeziešiem 2. Nodaļā. Tādēļ atcerieties, ka jūs, kas reiz pēc savas izcelsmes bijāt pagāni, ko miesa apgraizīties sauca par neapgraizītajiem, tolaik bijāt šķirti no Kristus un Izraēla sabiedrība jums bija slēgta. Jūs bijāt svešinieki apsolījuma derībai, bez cerības un bez Dieva pasaulē. Bet tagad jūs, kas bijāt tālu, Kristu Jēzu esat kļuvuši tuvi viņa asinīs. Viņš ir mūsu miers, jo viņš savā miesā abus darījis par vienu un noārdījis šķērsli ienaida sienu, kas to šķīra. Atceldams savā miesā likuma spēku bauslības pavēlēm, lai šos divus pārradītu sevī par vienu jaunu cilvēku, tā panākdams mieru un abiem dodams izlīgumu ar Dievu vienā miesā, nonāvēdams ienaidu pie krusta. Viņš atnākdams ir pasludinājis mieru gan jums, kas bijā tālu, gan viņiem, kas bija tuvu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek, kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Šodien mūsu valsts simtgadē ir svarīgi apzināties, ka doma par valsti, kur vienā teritorijā dzīvojoši cilvēki, viss kā viens ir viena kopīga sabiedrība un varbūt pat ģimene, un visiem ir vienāda likuma un tiesības un pienākuma, šī doma nav pārāk sena. Šī doma kļuva iespējama tikai konkrētā cilvēces attīstības brīdī, kur mēs vismaz rietumos šeit sasniedzām tikai nesen, pirms mazliet vairāk kā gadsimt. Gadu tūkstošiem cilvēki ir domājuši citādāk. Viņi uzskatīja, ka citus var saukt par savējiem, par piederīgiem pie mūsu sabiedrības un ģimenes tikai tad, ja tie citi atbilst noteiktiem kritērijiem. Viņiem ir jābūt baltiem vai melniem, jāpieder pie vienas vai citas reliģijas, jānāk no tās vai citas kārtas. Tikai tad cilvēkam bija tās pašas tiesības un pienākumi, tikai tad pret viņu izturējās pēc viena likuma un viena taisnīguma. Doma, ka tā tas varētu būt absolūti visiem, kas dzīvo vienās robežās, tikai tāpēc, ka viņi runā vienā valodā vai dzīvo vienā akvidū, līdz pat neseniem laikiem šķita pilnīgs kosmos. Un tiešām līdz pat neseniem laikiem, jo 100 gadi jau nav kaut kas ļoti sens. Piemēram, manai vecmāmiņai šogad palikt 100 gadu. Es viņu vēl ļoti labi atceros. Viņa man saistās nevis ar kādiem tāliem pagājušiem laikiem, bet ar šodienu, ar manu dzīvi. Un viņas vecāki bija uzauguši pasaulē, kur nebūt nebija pašsaprotama, ka ik visiem, kas runā vienā valodā un dzīvo vienā apvidū, būtu vajadzīga paša valsts. Tātad tā doma, ka vienu sabiedrību veidoja ik viens un visi. Doma, ka neviens nevar būt ārpus likuma, ārpus kopienas, ārpus šīs nācijas ģimenes. Nedz tāpēc, ka viņš būtu pārāk liels un varens, nedz arī, ka viņš būtu pārāk niecīgs un nevarīgs, šī doma ir jauna. Un vienlaikus ļoti sena. Nu, tāpat kā šis karoks pie mūsu altāra. Tas ir ļoti sens. Viņš ir pārdzīvojis dažādus laikus, uzausts vēl brīvajā Latvijā, saglabāts padomu laikā, sens un izdilis, bet vienlaikus jauns un cerība pilns. Jo doma, ka visa cilvēce arī varētu būt viena sabiedrība un viena ģimene, ir ļoti sena. Par to runā svētie raksti jau no pašām pirmajām lapusēm, ka visi cilvēki ir no viena avota un vienas lielas dzimtas locekļi, un tas joprojām absolūtajam vairākumam šajā pasaulē šķiet kā neiedomājams kosmos. Taču tikai tā valsts var pastāvēt un būt brīva,
ja tie paši principi, pēc kuriem tā ir veidota, veido arī pārējās valstis un visu cilvēci. Un tikai tā valsts var pastāvēt, kura iestājas par šiem principiem. Tikai tā valsts, kura sevi atzīst nevis par pārāku pār citiem, bet līdzvērtīgu, kā daļu no lielā cilvēces veseluma. Un visbeidzot, laikam tikai tā valsts pēstam var pastāvēt, kur ir vērīgi un atbildīgi iepretī tiem, kuru tiesības, balss un vērtība tiek apdraudēti un apstrīdēti. Redziet, cilvēkam ir dabiski interesēties un just rūpes un atbildību par savējiem. Patiesībā tas pat nav cilvēcisks, tas ir drīzāk tāds pat dzīvniecisks instinkts iestāties par savējiem sev līdzīgiem. Cilvēcisks tas kļūst tad, kad tu spēj šo savējo lokā integrēt un respektēt tos svešos, tos tālos cilvēkus, tos citādos. Cilvēkam arī ir dabiski vēlēties, lai viņš piederētu pie labākas sabiedrības, pie tiem, kam labāk izcels un tikumi, ienākumi, iespējas. Cilvēkam ir dabiski orientēties pēc tiem, kas augstāk, kam labāk, kam siltāk un ērtāk. Tādēļ cilvēks pat ir gatavs pamest savējos un piebiedroties tiem, kuriem viņš varbūt nekad nebūs savējais. Bet man zīmīgs šķiet fakts, ka mūsu valsts un daudzas citas Eiropas valstis radās tad, kad sabruka tas, kas tūvaik bija liels un varens. Diemžēl mēs nezinām, kā būtu veidojusies vēsturi, ja šīs lielās un varenās Eiropas impērijas nevis sabruktu, pašiznīcinoša kara rezultātā, bet būtu piedzīvojuši kādu pārveidi mierīgā un mazāk sāpīgā veidā. Bet mēs zinām, ka mūsu valsti neizveidoja augšas. Mūsu valsti neizveidoja kāds cars vai ķēzars, bet gan cilvēki, kuri piederēja, nu jā, šodien mēs laikam teikt tādam vidusslānim. Vidusslānim, kurš spēja šo valsti veidojot un tā satversmi rakstot, par savējiem pieņemt gan tos, kas apakšā, kas bez zemes un arī bez daudzām tiesībām, gan arī tos, kas augšā. Un tomēr šķiet, vai arī varbūt tas ir mans subjektīvais skats, tā identificēšanās ar tiem, kas lejā, viņiem likās svarīgāk nekā ar tiem, kas līdz šim bija bijuši augšā. Mūsu valsts veidotāji spēja pārkāpt sev pāri, un daudz vairāk identificēties ar tiem, no kurienes paši nākuši un izauguši un izcēlušies, nekā ar tiem, par kādiem tie tiecās būt un vēl tikai izaugt. Jo vaikam jau tu nevar pakāpties ne par vienu pakāpienu augstāk, ja tu neesi tā pa īstam saudz ar to visu, uz kā tu stāvi un arī ar to visu, kur tu esi bijis iepriekš un esi kāpis vakar un pagājuši gadu. Man ir sajūta, ka tieši te atrodas arī mūsu valsts un sabiedrības nākotnes atslēga. Valsts var veselīgi augt, un sabiedrība veselīgi attīstīties tad, kad tie, kas vidū, šis vidus, kam piederam arī daudz mēs, šis vidū esošais vairākums nedomā, ka ir augšā, ka pieder pie varnajiem, pie bagātajiem, pie elitārajiem, kad vidus orientējās nevis pēc tiem, kas augšā, pēc tā mazākuma, kam bieži pieder vairums visa, kas ir, bet kad vidus orientējās pēc tiem, kas apakšā, pēc sociāli neaizsargātajiem, nabadzīgajiem, apspiestajiem, trūkumā esošajiem, bēgļiem, bezpajumtniekiem, nesauc viņus par reņģu ēdājiem un tādiem, kas no pabalstiem vien dzīvo, bet identificējas ar viņiem, uzskata par sev līdzvērtīgiem, iestājas par viņu tiesībām un balsi, par vienādu taisnīgumu ar sevi, tikai tad rodas iespēja veidoties dziedinātai un atpestītai kopienai. Cilvēces daļai, kurā cilvēki viens otru uzskata par piederīgiem vienai ģimenei. Nevis tiekties piebiedroties elitei un vēl vairāk distancēties no tiem, kas apakšā, bet taisnotrādi. Identificēties ar tiem, kuri dzīvo, vai ir nonākuši apstākļos, kuros varbūt mēs vairums neatrodamies tikai laimīgas nejaušības vai kāda gadījuma pēc. Ja es pareizi saprotu, tad tāds bija arī Jēzus ceļš. Un tāda bija viņa radītās kopienas un baznīcas izjūta un attieksme. Jēzus pats šķiet piederēja vidum.
Vismaz tā varētu domāt viņa audžu tēva profesijas dēļ, galdnieks tomēr bija vērā ņemams amats. Taču Jēzus pievērsās un sasveidzās nevis ar tiem, kas par viņu augstāk, farizēji, rakstu mācītāji, prieste, relite, bet ar tiem, kas apakšā, kurus citi ne par ko neturēja un tinās no viņiem prom. Viņš sēdēja un ēda kopā ar tiem, kas apakšā, muitniekiem, grēciniekiem, citautiešiem, prostitūtām un citādi ticīgiem, bet nevis tādu žēvumu dēļ vai nomierināt savu sirdsapziņu, bet cieņas, respekta, apziņas dēļ, ka ik viens cilvēks pieder Dieva ģimenei, kur katram ir sava iepratīt citiem absolūti līdzvērtīga dzīve. Ļoti bagātie bieži rūpējas vien par sevi, jo ir daudz par ko rūpēties. Citam vairs neiznāk laika un spēka. Arī nabadzīgie rūpējas un domā tikai paši par sevi, jo līdztekus izdzīvošanai nekam citam neatliek ne laika, ne spēka. Varbūt tikai tie, kas pa vidu, patiešām spēj un var atļauties rūpēties par kādu visiem kopīgu labumu, bet jau īpaši par to, vai šis kopīgais labums attiecās arī uz tiem, kas apakšā. Uzdrīkstos domāt, ka uz šī, tā teikt, Jēzus principa veidojās arī mūsu valsts, kā tā dzima. Uz tiem tā balstās vismaz teorētiski arī šodien. Tieši tas un gandrīz nekas cits darīja un dara mūsu valsti un sabiedrību par kristīgu. Šī prakse, tas vai mēs, kas daudz esam pa vidu, augšai un apakšai, šo Jēzus principu iemiesojam savās dzīvēs. Vai ticam katru cilvēku vērtībai? Vai katru cilvēku, kas dzīvo Latvijā, uzskatam par mūsu sabiedrības ģimenes neatņemamu un dārgu locekli un pieņemam to bez kādiem citiem nosacījumiem? Vai mēs attiecamies pret citiem tā, kā viņi būtu mūsu brāļi un māsas? Es baidos, ka tas nav tik pašsaprotam. Taču nesatrauksimies, ne jau tikai pie mums. Nekur, gandrīz vēl nekur tas tā vēl nav, jo pārāk bieži mūsos uzvar tieksme tiekties pie tiem, kas augšā, un kratīties vaļā no tiem, kas apakšā. Tie, kuri ir kaut kad redzējuši ielu satiksmi Āzijas valstīs, brīnās, kā tas ir iespējams, ka bez skaidriem noteikumiem, ceļa zīmēm, luksaforiem, kur visi brauc krustām šķērsām pilnīgā haosā tā, ka šķiet tur gājējam pat ielu pāriet nav iespējams, jo visi braucēji nāk virsū kā milzīgs bišu spiets. Visi tomēr aizbrauc tur, kur vēlas, nesaskrienoties, un gājēji pāriet ielas bez bažām un aizķeršanās, ja vien tikai iet lēnām un visu laiku uz priekšu, it kā tu būtu aklus. Un tas ir iespējams vienu iemeslu dēļ, kuru mācīties un praktizēt nenāk par ļaunu arī mums šeit. Jo redziet, haosam līdzīgajā satiksmē, neviens neiedomājas, ka viņam būtu kāda priekšroka. Neviens neuzskata, ka viņam iepratī citiem būtu kādas tiesības un privilēģijas, kāda zaļā gaisma. Neviens nedomā, ka viņam ir priekšroka braukt taisni. Vai tu pārvietotos ar jaunāko Mercedes vai noplukušāko motoroveri, šajā satiksmē viss ir pilnīgi līdzvērtīgi. Visi pārvietojas lēnām, grozās, spraucās, palājiš krustu šķērsu, izlevierēs starp gājējiem un lielās trauma neuz mirku neapstājas. Visi uz ielas rīkojas tā, kā mēs rīkojamies, kad ejam kājām pa cilvēku pilnu trotuvāru. Krustu šķērsu pa labi, pa kreisi, lēnāk, ātrāk un visi beigās aiziet tur, kur grib nokļūt. Jo neviens neuzskata, ka viņam te būtu kāda priekšroka. Un tāpēc arī neviens nedusmojas, nejūtas apvainots, nepavaists, ignorēts, bet kā viens ņudzošs veselums virzās pretī tik dažādajiem saviem mērķiem un nodomiem. Varbūt tieši to mums jau ir tikai jāmācās. Varbūt ne satiksmē, bet dzīvē, ikdienā, sabiedrībā, jo tajā ir kaut kāda ļoti liela izaugsmas gudrība. Jēzus teica saviem mācekļiem, ķēniņi valda pār tautām, un tie, kam var pār tām, tiek saukt par labdariem. Bet jūs tā ne? Lielākais no jums vai top kā mazākais, un galvenais vai ir kā kalps? Un to pašu vēsti sludina arī šodien dzirdētā līdzība par žēlsirdīgo samarietu. Tā rāda, ka
lai cilvēki patiešām sastaptos un saviedētos, nav nepieciešama noteikti nedz viena reliģija, nedz izcelsme vai sociāla vai ekonomiska līdzvērtība. Tā bija žēlsirdība, atbildība, rūpes. Uzdrīkstēšanās novirzīties no panākumiem sološā ceļa augšu, kas nav pārāk bieži parādība arī tagad, jo daudzi sasistajam un aplaupītajam aizgāja garām. Dažs labs var būt vēl uztaurētu, ja būtu pie stūras, nu ko te mētājas pa ceļu vidu. Tikai trešais nebija garām gājais. Tas izrādījās spējīgs nedomāt tikai par sevi. Vai mēs varam mierīgi vienmēr gaidīt uz to trešo, kas atnāks un palīdzēs, un pieļaut vai pārējie mierīgi planē garām? Noteikti nē. Varbūt tā vietā mums ir jāpazīst sevi šajā vienaldzīgo garām gājēju lomā. Mums ir jāmēģina atcerēties un redzēt, kad un kur šādi garām gājēji bijām un esam mēs. Kad mēs, kas esam pa vidu, esam bijuši garām gājēji iepretī tiem, kas visdažādākā veidā sasist un apvalpīti. Cilvēku, dzīves, likteņa, sistēma, birokrātijas un daudz kā cita, ka tie atrodas mums līdzās. Lūk, kā nebūt garām gājējiem? Kā nebūt tiem tālajiem, bet citam kā tuvākiem? Mūsu valsts neradās garām ejot. Mūsu valsti neradīja cilvēki, kuriem pārējie bija vienaldzīgi. Mūsu valsti neradīja cilvēki, kur ar to domāja kļūt bagāti. Tur bija kaut kas cits. Tur bija kaut kas no Dieva, kaut kas no Jēzus, kaut kas no šīs līdzības par žēlsirdīgo samarieti, kaut kas no Jēzus vārdiem par kalpošanu, kaut kas no tā, ko apustuls Pāvils raksta par to, ka tiek noārdītas kādas ienaida sienas, kur tie, kas bija tālu, kļūst par tiem, kas tagad tuvu. Kad Jēzu, tas likuma zinātājs, centās izprašņāt, nu kurš tad konkrēti būtu tas tuvākais, kas jāmīl? Jēzus viņam nesniedza konkrētas norādes un atsaucas uz likuma pantiem. Viņš stāstīja līdzību par samarieti. Viņš radīja telpu, kurā likuma zinātājs sāka domāt. Telpu, kurā domāt, vērtēt, apzināties, paškritiski raudzīties, nonākt pie jaunām ierosmēm, idejām, impulsiem. Varbūt baznīcas uzdevums nav nākt klajā ar politiskiem padomiem vai nostāties par vai pret kādām politiskām tendencēm, bet tās uzdevums ir radīt telpu, kurā ir iespējams domāt, brīvi domāt, kritiski domāt, telpu, no kuras aplūkot visu, kas ir un saprast, ko var darīt. Un ko ir iespējams darīt? Telpu, kurā domāt par mums, kādi esam un kādi būsim, un kas mums ir jādara. Jā, kas mums būtu jādara, lai mēs atsauktos uz to, ko Dievam lūdz mūsu valsts himnas vārdi. Tur ir tāda rindiņa. Laid mums te, mūsu sabiedrībā valstī, laimēdiet. Laid mums te, laimēdiet. Jo redzēt šie rindiņi, šie vārdi, ko dziedam himnā, nāk nevis no to lūpām, kuriem viss jau ir, un vēl tikai tad meduskauni trūkst, bet no tiem, kuriem laimes vēl pamaz. Laid, ļauj mums te laimē diet. Un tad nāca viens samarietis. Nevairs strelnieki pavēkos vadmalas svārkos, bet samarietis ir mūsu nākotnes varonis. Tas, kurš dara visu, lai sasisto un zemē nokritušo būtu mazāk. Kas ne tikai ceļ augšā un pārsien, bet arī rūpējas, vai uz tā ceļa, uz mūsu visu kopīgā ceļa būtu drošāk. Lai turpēc iespējas mazāk vienaldzības, egoisma, neieinteresētības, domāšanas par sevi un kratīšanās vaļā no tiem, kas vajā. Bet vairāk respekta, cieņas, atvērtības, iejūtības, vērības, izpratnes. Vai uz šī mūsu kopīgā ceļa mazāk būtu to, kas domātu, ka priekšroka ir tikai viņam, ka nu viņam nu ir tiesības braukt taisni, bet citiem jāpabīdz smavā. Un tad nāca viens samarietis, kas nepieskaitīja sevi tiem, kas jau augšā, bet spēja kaut mazliet apstāties un kalpot tiem, kas vēl vejā. Kaut mazliet. Jo redziet, ja ik viens tik zemē sētu, vienu graudu veselu,
kas gan izskaitīt tad spētu zelta kviešu krājumu. Tā tad arī ir tā augstā laima Latvijai, ko šodien no sirds uzdziedam. Āmen.